Labrīt un sveici jūs! Es ceru, ka jums bija jauka nedēļas nogala. Mēs turpinām tagad ar apustu darbiem 18. nodaļu, šodien no 11. panta. Un tā Pāvils tur palika gadu un 6 mēnešus, mācīdams viņiem Dieva vārdu. Kad Ahaja prokonsols bija Galions, jūdi visi kā viens sacēlās pret Pāvilu un aizveda viņu tiesas priekšā. Viņa sacīja, šis te kūdi ļaudis uz nelikumīgu Dieva pielūkšanu. Tā kā gadu un 6 mēnešus Pāvils palika Korintā, un viņš sludināja Dieva vārdu, un viens viņam pārāk netraucēja izliekās, jo, kā mēs redzējām, sestdien Dievs teica, nebīsties runā, jo es esmu tevi, neviens tev neko daudz nevajas izdarīt, jo es mani daudz ļaušanī pilsētā. Tā jau kaut kas pēc gadu un 6 mēnešiem izmainās, kad Ahajā prokonsuls bija Galions, jūdi visi kā viens sacēlās pret Pāvilu. Mēs redzam to atkal un atkal. Šie jūdi, kas kādreiz Pāvils, ka viņš bija zāls, bija viņa lielais varons, tagad viņš ir viņa lielais ienaidnieks. Viņi visu laiku meklē, kā tikai tikt no viņu vaļā. Viņi negrib dzirdēt patiesību, viņam tas traucē, ka Pāvils pieved cilvēks pie ticības, un tagad viņi saka, kad viņš kūda ļaudis uz nelikumīgu Dieva pielūkšanu. Nekādā ziņā ne Pāvils māca cilvēkiem īsto patieso un pilnīgo ceļu, bet tie, kas ir pret to, vienmēr mēģinās atrast kaut kāds veids, kā sagrozīt šo patiesību un pat lietot visādus veidus, kā apstādināt. Protams, Dieva vārdu nevar apstādināt, Dievs ir sacījis par savu vārdu, mans vārds, kas iziet no manas mutes, tas neatgriežas pie manas tukšā, tam vispirms jāizpilda uzdevums, kādēļ es to sūtīju. Velti tie, kas cīnās pret Dievu un pret viņa vārdu. Dargais un mīļais debes tēvs, mēs pateicamies Tev par jaunu dienu, ko Tu esi dāvājis, par Tavu žēlistību, kas ik rīts ir jauna, par jauno nedēļu. Esam tagad jau iegājuši jaunajā baznīcas gadā, šis gaišais, brīnišķīgais, priecīgais advents laiks, kad mēs gatavojamies atkal no jauna svinēt to lielo patiesību, ka vārds tapa miesa, mājoja mūsu vidū. Un mēs skatījām viņu godību, tādu godību, kā Tēva vienpiedzimušā dēla, pilnu žēlistības un patiesības. Kungs, lai šī advents vēst, šī gaisma iespīd katrā sirdī, mēs aizlūdzam par tām dvēselēm, kas nezin advents nozīmi, kas nezin Ziemassvētu nozīmi, kas nepazīst Tevi, kas vēl ir sapinušies vai no kādā reliģijā vai bez nekā, kungs, lai Tava gaisma iespīd. Lieto mūs, lai mēs būtu kā svecīts uz advents kroni, kas apgaismo, kas nes gaismu katrai mājai, katrai ģimenei, katrai dvēselē. Mēs aizlūdzām par mūsu zemi, kurā dzīvojam, vai nu tā ir Austrālija, vai Latvija, vai Amerika, vai kāda cita vieta. Mēs aizlūdzām, kungs, par mūsu vadītājiem un lūdzām, lai Tu dod viņiem būt godīgiem, taisniem un patiesiem. Palīdz viņam pareizi rīkoties un pareizi lemt visās lietās šajos grūtos un sarežģītos laikos, kurās mēs dzīvojam. Mīļais debes tēvs, mēs paceļam Tavā priekšā slimos, bēdīgos, nabagos, vājus. Mēs aizlūdzam par tiem, kas cieši sem kariem un nemieriem. Mēs aizlūdzam par tiem, kam vienkārši dzīve ir grūti, kungs piestājies klāt. Mums visiem ir pazīstami slimi cilvēki, un mēs aizlūdzam par viņiem, lūdzam, lai Tu uzliet savus dziedinošās rokas, un lai savus mierināšās rokas būtu tiem, kam nāve tuvojās, vai kas piemin savus mīļos un dārgos, kas mūžībā ir aizgājuši. Mīļais debes tēvs, es aizlūdzu par katru klausītāju, es Tev no sirds pateicos par viņiem, es pateicos, ka Tu dod man to iespēju katru dienu viņus uzrunāt. Kungs, lai šie vārdi dziļi iesakņotos katrā sirdī, un lai tie nestu augļus Tavai valstībai, tā ir mana vēlēšanās. Es zinu, ka tā ir Tava vēlēšanās, lai mēs nesam šo prieku evaņģēlī vēst visiem cilvēkiem. Mīļais debes tēvs, lai viss gods un slava un pateicība vienmēr un mūžīgi ir Tev. Tagad uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes.
Mūsu dienascho maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīga, cer, ka tas būs atkal rītdien.